Vairāk nekā mēnešu laikā kopš Latvijā darbojas metāla, stikla un plasmasas dzērienu iepakojuma depozīta sistēma, līdz šim Taromātos nodot vairāk nekā 380 tūkstoši pudeļu un skārdeņu, un šis skaits ar katru dienu pieaug. Šobrīd sistēma strādā pārejas perioda režīmā, kurš ilgs līdz jūlija beigām. Tā laikā tiks novērsts iespējamās darbības problēmas. Liepājnieki lielākoties atzinīgi vērtē depozīta sistēmas galveno domu, taču neviens no viņiem to nebija izmēģinājis. Iemesli tam esot dažādi. Man neskar, tāpēc, ka es visu mūžu strādāju. Tā labi pateikšu, es krāsoju televīzijas tornika, man bija alga 1000 latus. Tad pa kādiem kapeikam es runāšu. Bet tas ir ļoti vajadzīga lieta, lai mūsu Latvija būs tīra, sakopta. Mums ir, bet, teiksim, karostā, bet viņš ir pilns. Tur kaut kāds baigi maz tās buņķis iet iekšā, man liekas. Ā, vienkārši mēģināt tad... likt iekšā, saka, nē, pa pilnu. Nē, uzreiz jau pārdēja, pasaka, tur ir pilns. Es tā gāju, kad laikam vairāk vietās būs pieejama tā depozīta sistēma, jo, kā teikt, ar veselu maisu nesties pārpus Liepājā, ja es arī tā negribu. Valsts vidas dienests, kas Latvijā uzrauga sistēmas ieviešanas procesu, norāda, ka kopumā tas tiek organizēts labi, taču ir arī nepilnības. Ne visur ir bijuši izvietoti šie taromāti saskaņā ar sākotnēji plānoto. Un mēs arī esam no savas puses piemērojuši šo iecietības režīmu pret tirgotājiem, kuri mums ir snieguši pēc mūsu arī aicinājumu, snieguši apliecinājumus ar norādēm un arī paskaidrojumus, kādēļ tas kavējums ir radies un kas ir tie bijuši šķēršļi. Un attiecīgi arī snieguši apliecinājumu, kurā brīdī tad šis taromāts reāli tiks uzstādīts. Ja? Un attiecīgi mēs paļaujamies uz to, ka tirgotāji arī šo nodrošinās noteiktajā laika periodā un attiecīgi šīta pieejamība būs iedzīvotājiem. Nu, tas ir tāds viens no jautājumiem, jo projām mums ir arī tiem žēli tirgotāji, kuri līdz šim nav noslēguši līgumu arī depozīta sistēmas operatoru par pieņemšanu kā tādu, jo tas pirmais tās bija uz tiem arī tirgotājiem, kuriem šis līgums ir, bet vienkārši tehniski iemeslu dēļ, ja vēl taromāts nav pieejams, tad jā, ir diemžēl arī šādi tirgotāji. Marta mēnesī mēs jau izskatām iespējas arī un domājam par to, kā mēs varbūt arī piemērosim finanšu sankcijas attiecībā uz tiem, bet mēs vērtējam katru gadījumu individuāli un tomēr arī mēģinām saprast gan no operatora puses, gan no tirgotāja puses, kādi ir tie iemesli, kāpēc varbūt šīta kavēšanās notiek. Tāpat valsts vidas dienas norāda uz vēl vienu lietu, kur kritizējuši iedzīvotāji, proti fakts, ka veikalu plauktos nododamo iepakojumu daudzums vēl ir salīdzinoši neliels. Gan dienas, gan SIA depozīta iepakojuma operators gan norāda, ka pakāpeniski to skaits tirdzniecības vietās augs. Ja februāra beigās tirdzniecības vietās aptuveni 15 līdz 20% dzērienu bija depozīta zīme, marta beigās tie varētu būt 50%, bet aprīļa beigās gandrīz 90%. Mana operatora prognoze ir, ka tas jau ir jau būs no jūnija, faktiski jau tūt 100% veikalos būs ar depozīta zīmi, un tad šīs te pārējais perioda neērtības arī beigsies, ja, jo nu, tajā brīdī nebūs varbūt tas, kas ir šobrīd būtiski, kad ir jāskatās, kāda ir depozīta, vai ir depozīta zīme vai nav, un tā ir varbūt tāda pārējoša neērtība, ar kuru ir jāsaskarās, un tad būs daudz vienkāršāk. Bet tas nozīmē arī to, ka arī... Nu, iedzīvotāju prasības pret depozīta sistēmu arī pret veikaliem, kuri nodrošina savos veikalos šo te pieņemšanu pieaugstu.